Ieklausīsimies vārdos no jaunās derības, no Jēkaba vēstules 5. Nodaļas. Ja kāds no jums cieš ļaunumu, lai lūdz Dievu. Ja kāds ir labā noskaņā, lai dzied slavas dziesmas. Ja kāds starp jums ir nevesels, lai pieaicina draudzes presbiterus un tie vai lūdz Dievu par viņu. Svaidīdami viņu ar eļļu kunga vārdā. Un ticības lūkšana izglābs neveselo, un kungs viņu uzcels, kaut arī viņš būtu grēkojis, viņam tiks piedots. Tad nu izsūdziet citam savus grēkus, un lūdziet cits par citu, ka jūs to pat dziedināt. Taisna lūdzēja lūkšanas spēj panākt daudz. Tie ir svēto rakstu vārdi. Tad nu izsūdziet citam savus grēkus un lūdziet cits par citu, ka jūs to pat dziedināti. Aiz tikpat kā vairs mūsdienu pasaulē nelietojamā un daudzjādā ziņā negodā kritušā vārda grēksūdz, slēpjas patiesībā kristīgās ticības centrālais notikums. Vārds patiešām vairs reti lietots. Ir īpaši ārpus dievkalpojumu. Tur varbūt, ja kāds īpaši atklāti izteicies, tad saka tā un tā grēksūdz. Taču vajadzība un ilgas pēc tā, ko sevī slēpj šis arhaiskais jēdziens, joprojām ir katram cilvēkam piederošas. No sākuma neapzinātas, bet pēc tam ir vien apzinātākas ilgas pēc tā, ka kādu dienu, varētu notikt mūsu apziņas un patības pārvēršanās. Tās ir ilgas, ko ietver vārds grēksūdze. Jā, patiesībā tāda ir arī katras dzīves krīzes un pārvērtības jēga, caur kurām ejot notiek pārvēršanās. Cilvēki ilgas ir piedzimt no jauna, nomest veco ādu, ietērties kāzu drēbēs, izkūņoties no kokona, izvausties cauri savai čaumalai. Tieši šīs ilgas izskaidro cerību, ka tas viss kaut kā notiks ar mums pēc tam, kad mēs būsim miruši. Taču kristīgā vēsts ir, ka šī pārvērtība grib notikt ar mums jau te, šajā dzīvē. Tās ir ilgas pēc patiesas dzīves. Un mēs meklējam kādus, kas mums varētu palīdzēt šajā darbā, patiesas dzīves meklējumos, ilgās pēc patiesas dzīves. Tās ir šīs ilgas, ko slēp sevī šis tik reti jau vietojamais jēdziens grēksūdz. Un dvēseles un arī mūsu dzīves veida transformācijas noslēpums kādā dienā sabiezē rituālā. Kristīgā tradīcija šo rituālu patiešām joprojām sauc par grēksūdzi. Taču ir labi zināt, ka šim rituālam jau no sākta gala nav nekāda sakara ar morāli vai kādu noteikumu ievērošanu. Diemžēl tas ļoti neveiksmīgi ir ieplanējis tieši šajā apvidū. Grēksūdzi nevēlās neko citu kā konkrētu vingrināšanos piedzimšanā no augšienes. Kas kristībā ir apsolvīta un ieskicēta. Dabiskais ego iet mazumā, atkāpjas, bet patiesais es uzplaukst, uznirst, parādas. Grēksūdze ir kristības tālākie soļi. Kristus gara iemiesošanās mūsos atkal un atkal atkārtotais neatkārtojamās kristības rituāls. Grēksūdze kā ar vienu jauna stacija mūsu garīgās attīstības ceļā, uzplaukumā. Un tāpēc grēksūdze ir tik svarīga, tik neaizvietojama. Ieskatīsimies nedaudz vēsturē. Patiesībā visi cilvēku garīgie meklējumi vienmēr iesākas ar pamošanos un pārvēršanās notikumiem. Ir tīpaši tas attiecās uz kristietību. Atcerieties, tas sākumā ir Jūda tūkstneša pravietis Jānis Kristītājs. Viņa vēsts ir, ka
pasaulē ievaužās Dieva valstība, kas spriedīs tiesu par pašpietiekamībā grimstošo cilvēci. Cirvis kokam pie saknēm jau pielikts, viņš teica. Un daudz satrūkās, izbijās no šīs vēsts, steidzās kristīties, iesākās masīva grēka nožēles un kristīšanās kustība, un tad tai piebiedrojās arī jaunais galdnieks vārdā Jēzus no Nāceretes. Arī viņš lika sevi kristīt vienotā kopībā un iedvesmā ar saviem laikabiedriem. Un pēc tam, kad 40 dienas viņš bija piedzīvojis, mūsdienu valodā sakot, garīgos vingrinājumus tuksnesī, tad viņš savu sabiedrisko darbošanos sāka ar tieši to pašu moto, ko Jānis Kristītājs proti pārvērtieties, jo Dieva valstība ir klāt, taču viņa mutē šī biedējošā vēsts, kas satrauc un izbiedē cilvēkus, šī vēsts bija pārtapus priecīgajā vēstī. Visi grēcinieki, tos Jēzus, kā viņu ārsts, terapeits un galda biedrs vēlāk sauc par cietējiem un svimajiem, visi grēcinieki ir ielūgti piedalīties pēdējā pēc visām pasaules valstībām nākošajā valstī, sabiedrībā un kultūrā, Dieva valstībā. Dieva valstība Jēzum ir bezgalīgs amnestijas laikmets, kurā jebkurš var atgriezties no sava svešuma mājās pie saviem sākumiem, pie Dieva, pie sevis pašu un saviem līdzcilvēkiem. Taču durvis un ceļš uz šo jauno valsti, kultūru, sabiedrību ir ļoti šauras. Šīs durvis un šis ceļš ir kā tas šaurais un tumšais piedzimšanas žēlastības kanāls, kurā jaunajam cilvēkam ir jāspēj doties un tas jāpieņem par savu ceļu. Cilvēkam, pirms viņš mirst, ir jāpiedzimst otrais, no augšienes. Un praktiski tas realizējās nekur citur kā grēksūdzē. Vai, piemēram, apustuls Pāvils? Savu pārvērtības pieredzi, kas nebija nekas cits kā grēksūdz. Viņš nekad to neizcēla kā tādu nepieciešamu lietu visiem kristiešiem, taču viņš apzinājās, ka šī pārvērtības noris, šī pieredze, ko viņš ir piedzīvojis, tā pirms prieka dod bēdas. Taču tās ir bēdas, kas ir uz atgriešanos no grēkiem. Tās ir augļus nesošās bēdas pēc Dieva nolūka, nevis pasaulīgās bēdas, kas nekādus augļus nenes. Tāpēc grēksūdze vienmēr ir saistīta ar sāpēm un skumjām, un ja tajā nav šīs sāpes un skumjas un arī bezpalīdzība, tad varbūt tā nav grēksūdze. Bet šīs skumjas un sāpes tās ir svētīgas, tās ir salīdzināmas ar dzemdības sāpēm. Un tieši tāpēc patiesa grēksūdze ir nevis tevi gremdējošs vai tevi nicinošs notikums vai represējošs notikums, bet patiesa grēksūdze ir radošs notikums. Tajā dzimst kaut kas jauns, tajā cauri tumsai dzimst gaisma. Un tāpēc arī pirmkristīgā kustība, kas radās no šī impulsa atgriezieties no grēkiem, jo Dieva valstība ir tuvu klāt pienākus. Šī pirmkristīgā kustība bija cilvēkus un visu sabiedrību pārvērtošs, radošs notikums. Tā bija garīga revolūcija, kuras rezultātā radās nekas cits kā prieku un mīlestības kultūra, valstība, sabiedrība. Un mums vienmēr jāatcerās, ka evaņģēlijas sākumā atrodās nevis kāda moralizējoša institūcija, bet gan žēlstības pieredze. Šī žēlstības pieredze, ko vēlāk baznīcas leksikā nosauc par absolūciju. Tas ir tas, ko dievkalpojumā mēs par to saucam to brīdi, kad mācītājs uzliek rokas pirms svētā vakarēdiena. Taču absolūcija ir ne tikai tas brīdis. Tā ir fundamentāla žēlstības pieredze, jo ar to ir domāta
nepelnīta amnestija cilvēkam, kuram vairs nav jāmaksā par nodarīto vai jāizcieš kāds sots. Tā ir nepelnīta attaisnošana, rehabilitācija, tā ir tā pieredze, no kā radās šī pirmkristīgā kustība. Un mums ir labi zināt, ka tieši šis motīvs ir arī reformācijas kustības pamatā, kuras rezultāts un tālāk nesē ir arī šī luteriskā baznīca. Jo Lutera reformas kustība radās nevis kabinetā pie galda, bet tieši viņam sēžot, viņam universitātes kapelāna grēksūdzes krēslā, kas toreiz bija no vienas puses ļoti biedējoši noris, jo nākt pie kāda, kurš sēž grēksūdzes krēslā, ir nākt pie kāda nepiekāpīga sodoša dieva. Bet no otras puses tā arī bija ļoti lēta noris, jo tā mācīja, kā šo despotu pavisam viegli var pielabināt. Piemēram, atliek tikai nopirkt kāds grēka atvaidus un re, dieva dusmas rimst. Un tāpēc ir labi zināt, ka savā pamatā luteriskā reformācija ir nevis kāda baznīcas reforma, nevis kaut kāda struktūrālā reforma vai kaut kas tāds, bet gan dvēseļkopšanas revolūcija, garīgās aprūpes reforma. Un pirmā no 95 mūku un profesoru Martina Lutera tēzēm bija par atgriešanos no grēkiem visas dzīves garumā, proti par visā dzīvē klātesošu garīgu pārmaiņu procesu, kas notiek šīs žēlastības, šīs beznosacījuma, dievišķās mīlestības, šīs amnestijas ietekmē. Patiesībā te bija runa par kaut ko, kas notiek cilvēka dzīves garumā ar cilvēka paša iesaistīšanos, par cilvēka paša garīga aktivitāti. Diemžēl nākamajos gadsimtos dažkārt protestantisms to ir kādreiz piemirsis, pārprazdams žēlstību ticībā, it kā tā būtu kāda pasīva gaidīšana uz Dievu žēlstību. Un tieši šo pasīvo gaidīšanu Bonhoeffers grāmatā dzīve kopībā jau sen nosauc par lēto žēlstību. Tātad grēksūdze ir garīgas transformācijas, pārvērtības un izaugsmas un attīstības kodols. Impuls, izaicinājums, instruments, rituāls. Jā, tas, ko bieži daudzi garīgie meklētāji atrod vai meklē austrumos, ir atrodams sen aizmirstajos tūkstnešu tēvos, kas pirmajos gadsimtos darbojās Ēģipts un Sīrijas tūkstnešos. Tieši viņi radīja to, kas ir grēksūdze. Viņi bija pirmie baznīcas patiesie dvēseļkopēji, garīgie padomdevēji, aprūpētāji, pirmie garīgie psihologi un dvēseļi pazinēja viņi, šajā tūkstnesī mūsdienu valodā runājot sniedza garīgu atbalstu un līdzgaitniecību. Viņi distancējās no morāli nepieņemamās romiešu kultūras, kad baznīca bija kļuvusi par valsts baznīcu Romas impērijā. Viņi devās tūkstnešu klusumā, lai cīnītos ar demonisko sevī, Un šo cīņu rezultātā viņa kļuva par pirmajiem patiesi pieredzējušajiem garīgiem līdzgaitniekiem. Un tad tūkstošiem jaunieši pie viņiem devās, pie tūkstnešu tēviem, pie abām vai tūkstnešu mātēm, amām, lai sevi saprastu, nožēlot grēkus, piedzīvot pārmaiņas. Viņi iemācījās būt vērīgi, fokusēt uz tagadnīgo mirkli, atraisīties no automātiskajām kaislībām, iztukšot sevi no piespiedu domām un jūtām, lai sagatavot sevī telpu Dievam. Bet ko tad nozīmē grēksūdze šodien? Kas tas ir? Lai to izprastu, piemēram, viens mūsdienu teologs, Dietrichs Kovers, viņš runā par tādu jēdzienu kā evaņģēliskais cilvēks. Proti cilvēks, kurš nevis pieder kādai evaņģēliskai baznīcai,
bet gan ir cilvēks, kurš ir satverts no brīvā un priekpilnā, kā viņš izsakās Jēzus evaņģēlija garīgumu. Un šis teologs runā par šo evaņģēlisko cilvēku, un priekš viņa tas ir kā tāds musturs, vai tāds mērķis, vai paraugs patiesam kristīgam garīgumam, un viņš šo cilvēku salīdzina ar dažiem citiem cilvēkiem vai veidiem, kā mēs uztveram grēksūdzu un ticību. Dītrihs Kolvers raksta, ka, piemēram, reliģiski morāliskais cilvēks domā tā. Mana sliktā sirdsapziņa saka, es esmu apbēdinājis Dievu, man ir ar viņu jāizlīdzinās grēksūdzē. Taču evaņģēliskais cilvēks domā, Jēzus Kristus tēvs nav tāds kā šīs zemes tēvi. Viņš nesoda, bet mani panes un pacieš visā mīlestībā. Viņš vienmēr atrodās nesatricināmā izlīdzinātībā ar mani. Un mēs to nezinām paši no sevis, bet no Jēzus līdzības par neparasto tēvu, kurš ļauj savam dēlam doties bīstamā brīvībā, krist morāliskā pagrimumā, un tad, kad viņš ir mājās pārnācis, bez nosacījumiem un pārmetumiem ne tikai atkal uzņem savā vidū, bet arī izgrazno ar uzvars vainagu. Tas ir šis Jēzus tēvs. Šo izlīdzinātību, kas ir vienmēr esošu un nepārtraukt, mēs redzam vislabāk pie krusta. Jēzus ir tāds Dieva tēvs, kurš tiek ievainots, bet nevienu neievaino. Viņš tiek pazemots, bet viņš nevienu pats nepazemo. Un pie krusta Jēzus tiek upurēts nevis Dievam, lai Dievu pielabinātu vai remdētu Dieva dusmas par cilvēku grēkiem, bet viņš tiek upurēts par mums. Dievs upurē sevi mums, patiesībā, lai mūs pielabinātu, lai mūs mainītu, lai mūs pārvērstu, lai remdētu mūsu dusmas uz sevi, vienam uz otru, un arī uz Dievu. Dievs upurē sevi mums. Un tā ir ļoti izšķiroša perspektīvas maiņa. Tātad Jēzus tiek upurēts nevis vai Dievu pielabinātu, bet vai mūs atmaidzinātu. Nevis vai remdētu Dieva dusmas par mūsu grēkiem, bet vai remdētu mūsu dusmas mums pašiem uz sevi, uz citiem cilvēkiem, un arī uz Dievu. Tas ir tas, kā redz evaņģēliskais cilvēks. Un Jēzus krusts ir visas reliģijas gals. Ja mēs ar reliģiju saprotam visu to iekārtu un to struktūru un atziņas un metodas, kā šo dusmīgo dievību debesīs pielabināt, šo augstāko spēku pielabināt, vai taču viņš apžēlojas par mums. Un tas ir tik interesanti, ka visa kristietības attīstība pēdējos 20 gadsimtos patiesībā ir bijusi šīs reliģijas lēna apstāšanās un beigšanās. Šīs Dieva pielabināšanas apstāšanās un beigšanās. Un tad mēs redzam, ka tā ir tik milzīga inerts, ka tai bija vajadzīgi 20 gadsimti. Vai kristietība arvien skaidrāk un skaidrāk un skaidrāk kļūtu evaņģēliska un atvadītos no šī reliģiski morāliskā Dieva tēva. Un mēs varbūt esam otrais, trešais, es nedomāju, ka pirmais, bet otrais vai trešais gadsimts, kurš apzinās šīs atvedas un redz to, kas sākas. Pēc Jēzus krusta vēsts pilnīgas un apzināts iemiesošanās pašā kristietībā. Un, protams, ka mums ir jābūt ļoti pacietīgiem un ļoti iecietīgiem, ļoti saprotošiem un ļoti pazemīgiem, jo visa mūsu reliģiskā valoda, rituāli, daudzas garīgas prakses saistās ar šo inerci un ir radušās vēl šajā inercē. Bet tikai tagad varbūt mēs pa īstam sakvalsam Pāvila teikto, kurš kādā vietā viņš saka, Dievs sauc, saņemiet šo izlīgumu ar mani. Es jums dodu šo izlīgumu. Tā ir žēlstības pieredze. Un mēs tik bieži joprojām krītam atpakaļ mūsu dvēseles akmens laikmetā,
kurā valda slikta sirdsapziņa, tā vietā, vai uzticētos apliecināt grēksūdzēju ticību, ka Dievs ir lielais radītājs, lielais žēlotājs, kurš cilvēkā tumsu dara par gaismu. Un tas vienkārši notiek. Mēs nevaram tur neko pielikt klāt. Tā ir amnestija. Tas ir vienkārši, ka tev paziņo. Tā ir absolūcija. Un tas ir tas interesantais stāsts, ko stāst Jēzus par to parādnieku, kuram atvaida milzu parādu, lai viņš pārstātu atprasīt savus sīkos parādus no citiem. Un mēs bieži vien maz mācamies no šīs stāsta. Jo absolūcija ir tā amnestija. Tas ir tas Jēzus stāsts par šo parādnieku. Mēs esam šo žēlstību saņēmuši, mēs vienkārši peldam šajā žēlstībā, šajā pieredzē, un viņas aicinājums ir mums mainīties. Savukārt tad teologs runā par tādu perfekto sirdsapziņas cilvēku. Un šis cilvēks nopūvās rūpīgās sirdsapziņas izmeklēšanā, lai neviens tumšais kaktiņš nepalikt neatsegts, lai sasniegt dvēseles pilnību. Taču šis perfektais sirdsapziņas cilvēks, kurš ir iekritis darbaholismā un nekad nevar apstāties šajā izmeklēšanas darbā, nezin to, ko zina evaņģeliskais cilvēks. Viņš zina, ka šis darbs ir nepabeidzams, jo pat pie visrūpīgākās izmeklēšanas tas, ko varam atklāt, ir tikai aizberg virsotne. Un labākā gadījumā mēs varam tikai nojaust mūsu bezapziņā apsvēptos fundamentālos dzīves grēkus un kā tie savienot ar citiem grēkiem un citiem cilvēkiem un tāpēc, vienīgais, ko var evaņģēliskais cilvēks, ir mācīties atšķirt reālo nožēlu, kas ir svētā gara augls, un neauglīgo nožēlu, kas ir mūsu neirotiskās psihes un mūsu pašu idealizētā ego pumpuriņa. Savukārt, psiholoģiski domājošais cilvēks zina, un pareizi zina, ka visus dvēseles kritienus nepieciešams apzināties un izrunāt. Un izstāstīt saprotošam un iejūtīgam un ieinteresētam un diskrētam līdzcilvēkam. Taču evaņģēliskais cilvēks zina, ko vairāk, nevis tas, ko mēs izstāstam, atnes mieru. Bet tas, ko mums pastāst, tas, kurš mūs uzklaus. Šo dievišķo piedošanas vēsti. Vai citiem vārdiem, sakraments ir nevis grēksūdzi. Bet absolūcija. Sakraments ir nevis tas, ko mēs izstāstam un kā mēs izstāstam, bet tas, ko mēs dzirdam, tas, ko pastāst mums. Absolūcija, šis Kristus vēsts, apsolvījums un roku pieskāriens. Un tas ir tas neparastais brīdis. Dievkalpojumā, kur mēs piedzīvojam, ka tā matērija, tas sakramentālais, ko mēs saņemam arī šeit pie altāra, ir nevis ūdens, kā kristībās, vai maize un vīns, kā vakarēdienā, bet tā matērija, absolūcija, esam mēs paši. Patiesībā katrs no mums ir šis sakramentālais elements, šī matērija, kas pārvēršās. Ja kristībās tiek pārvērsts ūdens, vakarēdienā maize un vīns, tad absolūcijā pats cilvēks, jā, pats cilvēks, tas pieskāriens, cilvēks top par to, kas saka, es tev piedodu, es tev atvaižu, es tev pasludinu bezgalvīgu un vispārēju amnestiju. Taču pat tad, kad tas notiek, bieži vien uz skatuves uznāk, morālisko sasniegumu cilvēks un pavēstī, jā, ka dievišķā piedošana tikai tad gan ir līdz galam notikusi, ja es esmu sevis izdarīto izlabojis vai arī veicis kāds gandarījumu darbs.
Taču evaņģēliskais cilvēks zina, ka dievišķā mīlestība ir nesamaksājuma dāvana. Es neko nevaru izdarīt tādu, lai sev piedotu. Es varu tikai sev piedot tāpat. Un tāpēc visi veidi, kā mēs mēģinam sevi gan nosodīt, gan attaisnot, tie vienmēr pieder pie mūsu neizlīdzinātā un lepnā ego izpausmēm. Tieši līdz galam apzinātu noticēt dievišķu mīlestību, šī žēlstības pieredze man dod ieraudzīt tos īstos veidus, vai un kā manis nodarītais ir jāatlīdzina, vai jānokārto, jāizlabo, vai un kā. Un tad pie beigām vēl parādās hierarhiski domājošais cilvēks, kurš uzskata, ka tikai iesvētīts karīdznieks un vislabāk vīrietis ir tieši tas, kurš var pasludināt dievišķo piedošanu, liktē darboties manī. Taču evaņģēliski domājošais cilvēks atgādina, ka katrs Kristus māceklis un katra Kristus mācekle ir saņēmusi augšām celtā dvestās pilnvaras cilvēka sirdsapziņu atraisīt vai saistīt. Un mēs labi zinām, ka ir cilvēki, kuriem arī bez kādas ordinācijas vai iesvētīšanas amatā piemīt īpaši dvēseļkopšanas dāvanu. Ir cilvēki, kuru teiktais vārds īstajā brīdī īstajam cilvēkam kļūst par absolūciju, kļūst par amnestiju. Un tas var būt jebkurš no mums. Jebkurš no mums, no kura mēs Kristus vēsti saņemam kā no Dieva paša. Un pašās beigās vēl ir daudzi garīgi pamodušies cilvēki, kuri domā, ka tam, kurš ikdienas meditē un iet pie savu psihoterapeitu vai garīgu aprūpētāju, nav vairs nepieciešama nekāda grēksūdze un absolūcija. Taču evaņģēliskais cilvēks atcerās jau pieminēto Bonhoefferu, kurš teica, ka grēksūdzē notiek izlaušanās pie cilvēkiem, kopībā. Grēks vēlas ar cilvēku būt vienatnē, taču grēka atzīšana ved nevis prom no cilvēkiem, bet pie cilvēkiem, un tāpēc katra grēksūdze nosvēdzās ar šo absolūciju. Un pat ne katra grēksūdze, katrā dievkalpojumā ir šī absolūcija. Tā noslēdzās ar ko? Ar tuvību, ar roku uzlikšanu, vai ir daudz tādu cilvēku, kuriem mēs ļaujam uzlikt sev rokas. Ar saskaršanos, ar glāstu, ar kontaktu uzņemšanu, ar reālu cilvēku, ar reālu sabiedrību, ar ģimeni vai draudz. Mēs pieskaramies viens otram, un tā, man šķiet, ir viena svarīga zīme. Ka ja mēs varam viens otram pieskarties, kā šo amnestijas piedošanas absolūcijas zīme, tad tas nozīmē, ka mēs vairs varam neņemt ļaunā viens otra tipiskos un traģikomiskos grēkus, fiksācijas, apsēstības, kas katram mums ir raksturīgas. Mēs vairs varam neņemt to visu ļaunā. Jo tikai tas, ko mēs pieņemam, apņemam, apzinamies, uzliekam uz tā mūsu dvēseles kopējā galda, tikai tas, kas ir izcelts gaismā, tas var tikt pārvērsts. Tikai no tā var atbrīvoties, un tāpēc arī Jēzus uzņem grēciniekus un ēd kopā ar viņiem. Un tik ilgi, kamēr mēs to apkarosim, noraidīsim, novieksim, cīnīsimies pret kaut ko mūsos, tas tikai nocietināsies, nostiprināsies un bieži vien kļūs vēl ļaunāks. Tāpēc draudz un baznīca un Dieva valstība ir tā vieta, kur visam ir vieta, kur visam ir jātop redzamam, kur visam ir jātiek izceltam gaismā, jo tikai tas, kas ir izcelts gaismā, tikai tas, kas ir apzināts, tikai tas, kas ir nosaukts vārdā, tikai tas, kas ir apkampts, aptverts, pieņemts, tikai tas var mainīties. Viss, pret ko mēs karojam, viss, pret ko mēs izejam kara gājienā, viss, no kā mēs distancējamies,
ko novākam robežu, tas viss tikai nocietinās un kļūst bieži vēl ļaunāks. Tāpēc arī baznīca, šī galda kopība, šī mīlestības kopība, kur mēs satiekamies mīlestā, viens ar otru ar tik atšķirīgiem, svešādiem, neparastiem kādreiz cilvēkiem, tāpēc jau šī galda kopība, kuras centrā ir mīlestības, tāpēc viņi ir dziedējoši. Tikai tāpēc viņi ir dziedējoši. Un tā nu ir. Grēks sūdz nav nekas cits, kā nepārtraukta sava ego apzināšanās. Un arī relativizēšana. Daudzu citu, tādu pašu relativizētu ego klātbūtnē. Un grēks sūdz ir tā pieredze, ka lūk no tā cilvēka, kuram vairs nav ego, no tā, kam nav ego, bet ir pavisam kas cits, no tā cilvēka, kas ir patiesība, dzīvība, ceļš, durvis, maize, ūdens, augšām celšanās un vīna koks, no tā cilvēka, kura piedzimšanas dēļ mēs visi varam kļūt par cilvēkiem, no viņa nāk šī amnestija, mūžīgā žēlstība, kas pāraug mūžīgā dzīvībā. Grēksūdze ir durvis, aiz kurām pavarās pavisam citu pasauli. Durvis, pie kurām nevis mēs stāvam, bet caur kurām mēs ejam. Šurp un turp mēs ejam, un no šīs iešanas mēs dzīvojam. Un tāpēc tā patiešām ir centrāla pieredze katram cilvēkam, kurš elpo, domā un jūt un grib to darīt mūžīgi. Āmen.